Lai arī solījumi bijuši un nauda ieguldīta, lidosta Jūrmala joprojām nevar lepoties ne ar starptautisku komercreisu pārvadājumiem, ne ar to, ka tā varētu kalpot kā rezerves lidlauks brīžos, kad nav iespējama lidaparātu piezemēšanās lidostā Rīga. Līdz šim par galveno šķērsli lidos īpašnieku pompozajiem plāniem uzskatīja nespēj saskaņot ar atbildīgajām iestādēm ietekmes uz vidi novērtējumu ziņojumu. Taču no civilās aviācijas aģentūras saņēmusi informāciju no drošības iestādēm, un tā rezultātā lidostai Jūrmala anulēta licence. Kādus draudus valsts un sabiedrības drošībai rada viens no lidostas īpašniekiem, pētīja Linda Sloka. Tikai nepilnas stundas braucienā no Rīgas atrodas lidosta Jūrmala, kas agrāk plašāk bija zinām pēc nosaukuma Tukuma lidosta. Tās līdzīpašnieki ir Engurs Nova doma un uzņēmums kā es savie. Savukārt tas vienādās daļās piedara Ščukinu un Solduhu ģimenēm. De facto rīcībā esošā informācija liecina, ka lidos certifikātu zaudējusi tieši Konstantīnu Solduhus rīcības dēļ. Drošības policija notikušo nekomentē, taču no publiskotās oficiālās informācijas noprotams, ka kāds no lidos līdzīpašniekiem ar savu uzvedību vai darbībām rada draudus Latvijas valsts un sabiedrības drošībai. Mums oficiāla informācija tāda nav, acīm redzot tā ir šo te drošības iestāžu kompetence, un mums nepienākās zināt to. Es saprotu, ka jūs pieļaujat to iespēju, ka tas saistīts ar Konstantīnu Solduhu iespējamiem pretlikumīgām darbībām ārvalstīs saistībā ar ieroču tranzītu. Tādas runas mēs esam dzirdējuši, bet nekāda apliecinājuma jau mums nav. Tāpat labi mēs varētu domāt, ka tas varbūt ir reiderismus, ka kāds varbūt grib Konstantīnu Solduhum vai kādam citam viņam daļas. Civilās aviācijas aģentūra lidostais certifikātu anulēja aprīļa beigās. Neilgi pirms tam Solduhu pameta Tukums Airport valdi un noslēdza laulības līgumu ar savu sievu Marinu par visas mantas šķirtību. Jautrās kompānijas vidū redzams Solduhu. Portāls Kompromat.lv raksta, ka video uzņemts pērn Maltā vienā no Solduhu tikšanās reizēm, kas saistīta ar ieroču tirdzniecību. Pirms 6 gadiem Latvijas prokuratūra no Uzbekistānas saņēma lūgumu izdot Solduhu saukšanai pie krimināla atbildības. Latvijas puse šo lūgumu noraidīja. Taču arī toreiz par iemeslu nepatikšanām piesauca Solduhus mēģinājumu nelikumīgi iegādāties un izvest no Uzbekistānas militāras nozīmes preci. 2 gadus vēlāk izcēlās jauns skandāls – tā dēvētais Moldovas ieroča darījums. Latvijā reģistrēts uzņēmums, kuram nebija speciālās licences, esot organizējis vairāku tonu ieroču tranzītu no Moldovas uz Armēniju. Žinās bija izpētījuši, ka tieši Solduhus vārds atrodams sadarbības līgumā starp Latvijas uzņēmumu un Moldovas Armēnijas aizsardzības ministrijām. Drošības policija uzsāka kriminālu procesu. Solduham piemēroja liecinieku status un uz apsūdzēto soli nonāca vien Latvijas uzņēmuma formālais īpašnieks. Lieta jau pirms 2 gadiem nodeva Rīgas rajona tiesai, taču tās izskatīšana vairāk kārt atlikta. Tas pašreiz nav sasniedzams. Solduhu tālrunis ir izslēgts, taču aviācijas nozarē strādājošie de facto neoficiāli atklāja, ka Solduhu iespējams pagūst saķerties arī ar ukraiņiem un pakistāniešiem, kam piegādājas nekvalitīvas lidaparātu rezerves daļas. Galu galā lidostē licences noņemt un arī Solduhu nevar atjaunot savu pilota apliecību. Viss intervijas, viss tāds noteikti tikai ar vadības atļauju, un, teiksim tā, jā, vadība domā, ka tas ir nepieciešams šobrīd, jā, mums, tad jā, tas notiek. Ja ne, tad, teiksim tā, tad mēs lieku reizē arī nepublicējamies. Vadība neesot uz vietas un līdz ar to komentēt notikušo lidostas pārstāvu atsakās. Taču ir vēl kāda interesanta detaļa pagātnē, kas radījusi bažas atbildīgajām iestādēm. Lidostā uz vietas nebija muitas kontroles un robežu kontroles punktu. Gadījumos, kad ielidoja kādu lidmašīnu ārvalstīm, lidos darbiniekiem attiecīgos dienestus bija jāizsauc. De facto rīcībā esošā informācija liecina, ka atsevišķos gadījumos tas notic novēlot. Šādā situācijā var rasties šaubas par to, vai tiešām dienestiem uzrādīts visas ievestās kravas apjoms un ielidojušo personu skaits. Kontrolējušo iestāžu trūkums palielina arī iespējamu kontrabandas risku. Dažādās sapulcēs un sanāksmēs, kuras esam bijis klāt, tas nav izskanējis, kad nu būtu konstatēti fakti, kad tas tādā veidā ir noticies. Bet riski, protams, pastāv. Tā kā no lidostas Jūrmā lidaparāti nepacēlās augstāk par 3 km, Latvijas gaisa satiksmes iesaiste bija minimāla.
Taču tās darbinieki redzēja visus lidojumus, no kurienes un uz kurienu gaisa kuģi devās. Starptautiskie lidojumi bija tukumā. Arī tie starptautiskie lidojumi, kuri skara ne tikai Eiropas Savienības gaisa telpas, bet arī ārpus Eiropas Savienības gaisa telpas, tātad no trešajām valstīm. Mums tāda informācija bija, un attiecīgi šī te informācija bija un ir arī to iestāžu rīcībā, kuru kompetencē šis jautājums arī ietilpst. Lidostas Jūrmalu vadība iepriekš neskopojās ar grandioziem plāniem. Iecerēts, ka gada laikā no šīs vietas lidmašīnas paceltos apmēram 5000 reižu un tikpat arī nosēstos. Tāpat aizskanēja gan kā iespējamā nu jau Latvijā vairs nenotiekošā festivāla jaunais vilnis, gan arī zemo izmaksu avio sabiedrību lidosta. Solduha pats mēdījos parādījies retureiz, taču arī tad tikai, lai klāstītu savus pompozos plānus. Galvenais mērķis ir nodibināt reaktīvu grupu, kas var piedalīties dažādos pasākumos un līdz ar to veicināt Latvijā aviācijas prestižu. Šis plāns ir īstenojies. Pirms vairākiem gadiem izveidoja aviācijas grupu Baltic Beast, kas piedalās dažādos aviācijas šovos. Grupas līderis Artjoms Solduha, viens no KS avie līdzīpašniekiem. Taču maz ticams, ka vismaz tuvākajā laikā īstenosies īpašnieku grandiozās lidostas attīstības ieceres. Dokumentāli nekā nav, ir tikai mutiski paziņojumi mēdījos. Mūsu klātbūtnē tādi pat neizskan, mēs paši viņus tad lasam mēdījos. Nekas dokumentāli iesniegts, kāds, piemēram, biznesa plāns, nav. Tiksim tā, ka to vienkārši tā ir tāda runāšana, to mēs arī tā uztveram, kā parunāšana. Lidostas līdzīpašnieki Engurs Nova doma ar skaļiem paziņojumiem neizceļas. Tā labprāt redzētu lidlauka attīstību, bet paši no īpašnieku struktūras izstātos, jo uzņēmējdarbība neesot pašvaldības prioritāte. Protams, pastāv iespēja, ka lidostu Jūrmalu certifikātu varētu atgūt, taču nevairs tik vienkārši procesa rezultātā. Šobrīd spēkā stājusies jauna Eiropas Savienības regula, kurā nepieciešamo prasību līmenis ir krietni augstāks nekā iepriekš.